Šis ir pieci. Labvakar. Es, diemžēl, redzu tikai tos cilvēkus, kas ir aiz manis, jo jūs es nevaru saskatīt. Te kaut kas skan kontrolēs, tas ir normāli, ja? Tāds smuka muziciņa tāda. Es nevarēju atteikt ne Kārlim Dagilim, kurš man stādīja priekšā, ne Tomam Grēviņam viesošanos šeit, jo viņi, nu principā Toms jau ir vainīgs pie tā, ka es kādreiz atgriezos uz skatuves un spēlēju publiski dziesmas arī tagad. Arī Jānim Vitkovskim, kurš organizēja šo praktiski, es arī nevarēju atteikt, jo ar Jāni man saista ilga un nopietna pazīšanās Kambodžā. Jo latviešiem ir jāaizbrauc uz Kambodžu, lai iepazītos, un tāds tiešām ir. Es ceru, ka mēs šovakar iepazīsimies ar, nu, ar lielu daļu klātesošo. Un es nemaz negribu sākt, bet tik ļoti labi jūtos tādā klusumā. Es noskaņošu ģitāru, kaut ko iedzīgi izdarīšu. Kā jums iet? Nezinu, kā to filmēšana ir tā, ka viņi jau reku filmē, Džeki. Man liekas, ka viņiem diezgan labi arī sanāks. Nu, es uzticos. Un man liekas, ar tiem telefoniem nekad baigi, jo mēs tur nevinnēsim to kadru. Pamēģiniet, es godīgi saku, ja kādam nāk miedziņš droši, jums ir stunda, diezgan mierīga stunda, kad var izgulēties. Un ja jūs visi aizmaksieties, beidzot, būšu nospēlējis savu labāko koncertu. Es tiešām, nu, pamēģiniet atpūsties. Un tā, lai arī mēs ar Mārīti. Māris bija manis, starp citu, mans kolēģis. Lai arī mēs atpūšamies. Sakņošos būs kāds, kurš karogus vilks.
mastos augstākajos, lai vējam būtu ko laus. Kamēr es iesakņošos. Kāda tu ir skaņa? Normāli, ne man liekas, ar normāli. Bišķi tās gaismas nespiež un kaitini, bet pieradīsim, es domāju. Bet ir patīkami neredzēt, ne, citus cilvēkus. Manā kā tā. Kā jums tagad ir labāka situācija? Tur dzird visu, visi forši, ja? Forši. Tiem, kas tur pašā aizmugurē palika sēdēt, es zinu, ka jūs palikāt tur, lai droši, nu, kad apnikstējies ārā. Durvis tiešām es laiku ir vaļā. Es droši vien nekomentēšu šodienas politiskos notikumus. It kā tā māja prasās, bet uzprasās, bet nu nē. Laiš. Ir tik viegli sadoties rokās, kā lai atraujotās. Ir tik viegli skatīties acīs, kā lai novēršās, kas būs jāies. Šo tev smaidu ir tik daudz, ko ņem man vēl, bet jāizvēlas viens. Viegli sadoties rokās, kā lai atraujotās. Ir tik viegli skatīties acīs, kā lai novēršās. Šo tikai tev ir tik daudz, kam būt man vēl, bet jāizvēlas viens, kas būs, ja es būšu tikai tev. Man vēl, bet jāizvēlas viens.
Liels paldies. Nākšā dziesma būs titula dziesma no albuma Gultnes. Gultnes, tas ir tas zilais albums. Nu, zilā krāsā. Stāsts
grāmatā rokas tev. Bet tu vēl lasīt nesteidzies, un dzēja vai stāsts, vai neprātīgs humors. Bet tu vēl lasīt nesteidzies, kādēļ starp visām grāmatām tu tver. Tieši mani, ja lasītu, taču nevēlies patik, cik pārskriet ar acī. Nākšā dziesma ir ļoti aizdomīga nosaukuma šodienā, jo šorīt uzsnīga sniegs, bet nākšā dziesma sācās pēdējais sniegs. Nu, tā kā ar klusu cerību iespējams. La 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 la
prom, turpat, kur viss. Viss ir ceļš, brāli ir ceļš, ko ir sapņosim mēs. La, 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 la. Ierobežojums laikā, man esot, nu, jānospēlē kaut kāds noteikts brīdis. Un man teica, ka tur ir pulkstenis. Ir okei? Okay? Ja kā, nu, tā kad, nu, tā kā jums sāk šķist, ka riktīgi pa garu jau, tad padodiet cināt. Un, jo man jau tās dziesmas ir. Un es viņas arī spēlēšu. Nu, es, jā. Ja, ja tiešām tur kāds jūt, ka tā stunda tur sāk tecēt ārā, tad pabrīdiniet. Paldies. Viens vēl slēpjas. Ja? Thank you.
saskaitītu. Kā māte dziesmas savējās, vienā vēl slēpjās. Mūsdienās vispār viss paliek ļoti savādāk nekā bija kādreiz. Tagad mēs gandrīz visi viens otru pazīstam. Jā. Ja godu vārds, jo, bet tā nav. Man liekas, tā ir. Ja viss Twitteri un viss tās. Patiesībā labās lietas, jo kur gan es savādāk jūs atrastu. Viss un... Un līdz ar to mēs tiešām esam nu, diezgan tādi socializēti un visi viens par otru daudz ko zinām. Un teiksim, es, ko man tas dod? Nu, protams, man tas dod iespējas kolosāli reklamēties un dabūt visburvīgākos cilvēkus uz Latvijas radio studiju, kas man klausās, bet tas man ļauj kaut ko nedaudz kādreiz nejauši zināt arī par jums. Un teiksim, šodien ir tāds gadījums, ka es zinu, ka... Ir klāt viens cilvēks, kam šodien ir dzimšanas diena, iedomājies cilvēks tērē savu dzimšanas dienu, lai atnāk uz radio studiju, uz manu koncertu, un tas patiesībā ir man baigi daudz. Es domāju, ka mēs visi varētu kaut kā sveikt. Vismaz ar aplausiem Anci, dzimšanas dienā. Anci, tu esi, es zinu, apsveicu. Es godu vārds, baigi ilgi domāju, nu kaut ko es varētu arī uzdāvināt, bet es paliku pie tā, nu pavisam ferestu pie tās dziesmas. Un, es biju izdomājis, tur kaut ko, es tāds kūkas, tāds vecīti, un es kaut ko ne, bet es paliku pie dziesmas. Un es ļoti ceru, ka man atmiņa neviļ, un ka šī dziesma arī nu, nav no tām, kas tev galīgi nepatīk. Daudz laimes dzimšanas dienā. Lai nav jāstāv vienai
lai nav jāpūs, nestaigā tai. La, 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 lai padāk. La, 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 lai padāk. Kāds viņu neredz? Ja? Ir ok, es arī paspēlēšu. Thank you.
Ja es beigās gribu pieslēdz gaismas, tad es redzu. Laižam. Reizē sākumu varbūt. 1, 2, 3, un... Ko lapas stāstu siek runā Ar nopūtu ūdens atvērtām slūžām cauri plūst Tās piedzimšanu var saskatīt Tik klusums izlaist no rokām Bez skaņas zemē krīt Tu runā, runā Tu runā, lai klusums mūs neatrūt Tu runā, runā Tu centies mani apvārdu
tik atras, kas paspētu ceļus manis stāstīt. Ceļus, kas klusumā visi saplūst vienu vietu. Tu klusē, klusē, tu klusē, lai skaņas mūs neatrūk. Tu klusē, klusē, man necenties mani apvārdu. Tu klusē, klusē, tu klusē, lai skaņas mūs neatrūk. Tu klusē, klusē, man necenties mani apvārdu. Paldies. Un nekas daudz vairs nav palicis. Mēs nospēlēsim vien lēnu dziesmu, un dziesma saucās Zīmes. Es tomēr atļaušos to kaut kādā veidā ar šo dziesmu atgādināt par to, kas ar mums visiem notika. Visam nesen. Domāju, ka mēs varētu visi pieminēt to, kas notika pēc šīs dziesmas neaplaudējot. Smiltīs velku tik klus zīmes, kuras vēl neapjaušu. Vēl mazliet un zīmēm smilties citas apkārt skries. Mazliet un zīmēm dejojot, atšķirt tās mācīšos pats. Nedziedātas skaists ir raksts, ko smiltīs velku tik skaists raksts pirms pats to lasīt māku
vēl mazliet un rakstiem smilties. Tavi cauri skries. Vēl mazliet un mums dejoju raksti savēsies. Tev pat asram nenobērtu,
pamēlētu tā. Es tevi pamēlētu tā. Un pēc tam varbūt arī mirtu. Principā tas arī ir dažām viss, es nezinu, cik ir pulkstens, un man ir noteikums, ka man esot jāspēlē viens kovērts. Es neesmu sagatavojis šo mājas darbu. Diemžēl, vai par laimi jums. Man bija vairākas versijas, un tās dažām bija lieliskas versijas. Tur bija grupas Man rodziesma. Smagās apkaltās durvis, tās vienmēr ir bijušas ciet. Man atnāca burvis un atvēra durvis, bet to es neiemācījos. Un es neiemācījos ļoti daudz, ko es... Principā esmu no tiem, kas nemāk spēlēt citu cilvēku dziesmas, jo man ļoti maz ir citu cilvēku dziesmas, kas skan tad, kad es viņas dziedu. Un ļoti daudz ir citu cilvēku dziesmas, kas skan. Tas gan fakts. Un tāpēc es atļaušos šobrīd ar jūsu visu klusēšanu piekrišanu nospēlēt vienu dziesmu, ko es uzskatu, ka tas principā ir covers. Nu, tas latviskais vārds. Es nezinu, kā varētu. Pārtaisījiens. Un tie, kas zina, var raut līdzi. Tie, kas ir no Latgales, tie nedrīkst pārāk uz mani ļaunoties. Spuļi tebes krīmestīna, na taki spuļi tebes krīmestīna, na īšu tautiņos bez boļeļīna, na īšu tautiņos bez boļeļīna. Rau.
raud tavis rūžēņas, raud māgoņēņas. Raud tavis rūžēņas, raud māgoņēņas. Nav, kas panē, nav, kas rāvē, nav, kas panē, nav, kas rāvē. Liels, liels paldies visiem, kad nācāt. Šis ir piecīgi.